Re, viss ēters ir te! Bet pēc vairāk nekā 400 gadiem tā atkal ir Rīgā. Latvijas Nacionālajā bibliotēkā apskatāmas liels retums – senākā saglabājusies iespiestā grāmata latviešu valodā. Tā izstādē atvesta no Zviedrijas, kur savulaik nonāca kā kara trofeja un vairāk ziņu stāstīt Judīte Čunka. Pilnīga tumsa. Visa apmeklētāju uzmanība tiek pievērsta vitrīnai, kur izgaismota 1585. Gadā izdota grāmata. Tas ir nīderlandiešu jezuīta Petra Kanīzija latviski tulkots katehisms. Grāmata reiz piederēja Rīgas jezuītiem. Jezuīti bija tie, kas darbojās Rīgā, cenšoties atgriezt pilsētniekus atpakaļ pie katoļticības reformācijas pārņemtajā Rīgā. Un tad, kad Rīgā iebruka Zviedru karaspēks, tad viņi šo grāmatu aizveda sev līdzi kā kara laupījumu. Grāmatas oriģināls no Upsalas universitātes bibliotekas, un šeit mūsu krājuma saglabāšanas speciālisti ir radījuši tieši tādu pašu faksimilu, kuru apmeklētājs arī ir aicināts paņemt rokā un papētīt, kāda izskatījās 16. Gadsimta latviešu valoda. Un iespējams mēģināt arī izlasīt. Tas notika poļu Zviedru kara laikā. Zviedru karaspēks karaļa Gustava II Adolfa vadībā 1621. Gada septembrī ieņēma Rīgu. Šī grāmata bija daļa no Rīgas jezuīta kolēģijas bibliotekas, kuru kopā ar citiem vērtīgiem priekšmetiem aizved uz Zviedriju. Lielākā daļa nolaupīto grāmatu nonāca Upsalā, kur tās atrodas jau 4 gadsimtus. Reformācijas laikā Rīgā tulkoja un pierakstīja tekstus latviski, un visticamāk Livonijai domātās grāmatas arī iespieda. Zināms, ka vecākais iespiestais teksts latviski izdots 1525. Gadā, taču tas gājis bojā reliģisko grupu cīniņos. Tāpēc šis katehisms ir pirmā pilnīgā iespiestā liecība par latviešu valodu. Lai pilnīgāk parādītu šo katehismu, mēs esam izmantojuši spoguli, jo šis spogulis ļauj mums ieraudzīt arī šīs grāmatiņas vākus. Katehisms ir iesiets 15. Gadsimta pergamenta manuskripta fragmentā. Izstāde atgriešanās senākā dzīvā grāmata latviešu valodā ievada vairāku gadu pasākumu ciklu, kas kulminācijas sasniegs 2025. Gadā, kad atzīmēs latviešu grāmatas 500 gadi. Judīte Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.